Re! Viss ēters ir te! Šajās dienās Liepājas teātris Rīgā Dailes teātrī izrāda Kārļa Lāča un Regnāra Vaivara mūziklu Purva bridējas ugunī. Bet šodien tika izziņoti arī teātra jaunās sezonas plāni. Gaidāmi 7 jaunie studējumi, no tiem 4 teātra lielajā zālē, bet 3 mazajā spēles laukumā. Sev esmu atradis tādu vārdu savienojumu kā medus garša, jo medus ir no saldenas tādas garšas līdz pat rūgtam, un tā sezona, kas mums ir saplānota, mēs esam domājuši par maksimāli lielu tādu cilvēcisko spektru. Medus garša ir arī viens no sezonas jauniestudējumiem, kas taps režisora Mārtiņa Kalitas vadībā. Viņš, būdams Liepājas teātra aktieris, šovasar absolvējis Kultūras akadēmijas režijas studijas. Protams, ka ir kaut kāds posms, kamēr saprast, kā tas ir, nomainīties nedaudz, bet ja man liekas, ir neaizmirst kaut kādu cilvēku mīlestību kā tādu, tad nav sarežģīti. Rasas Bugaviču te spēcis darbs dziesmu svētki tiks iedzīvināts teātra mazajā zālē. Pie šī iestudējuma strādās režisors Matīs Budovskis kopā ar kolēģiem meklējot atbildes uz jautājumiem par šo svētku tradīciju un mūsu latviskumu. Tas jautājums galvenais ir, kā saglabāt to balsi savu arī pēc lielās dziedāšanas, pēc lielās katarsis, kas pārņem svētkos, un kā šīs sajūtas kaut kā uzturēt sevī, kā palikt labam cilvēkam arī pēc svētkiem. Ar Liepājas teātra aktieriem gaidāmajā sezonā strādās arī Regnārs Vaivars, Elmārs Seņkovs un Džedžē Džilindžers. Divus iestudējumus veidos arī teātra galvenais režisors Dmitrijs Petrenko. Jen stāstīs par pusaudžiem, kas Petrenko ir tuva tēma jau vairākus gadus. Es vienkārši meklēju to momentu, kad notiek tas, tā pārēja no ļoti forša, naiva, atklāta, atvērta visai pasaulē mīloša cilvēka, uz cilvēku, kurš ir spiests aizsargāties, cīnīties, darīt pāri citiem cilvēkiem. Un es visu laiku meklēju, kur ir tas moments, kas tajā momentā notiek. Otra Petrenko veidotā pirmizrāde gaidāma nākamā gada sākumā. Un tā būs Antona Čehova Kāja, kas režisoram šķiet ļoti aktuāls stāsts arī šodien. Par to var gan brīnīties, gan šausmināties īstenībā, kāpēc mēs ar visām savām zināšanām par cilvēku emocionālo pasauli, par smadzenēm, neesam neko vēl atrisinājuši pa lielām, a varbūt arī nevajag. Decembrī gaidāms arī tradicionālais Ziemassvētku koncerts, bet vēl pirms sezonas atklāšanas skatītāji aicinātu piedzīvot jaunu koncertu programmu Latviešu rock'n'rolls augusta izskaņā. Anete Ašmane Vilsone, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.